Sveicināti raidījumā īsi un konkrēti. Šodien mēs diskutēsim par mediju politiku valstī un pašvaldību medijiem. Pie mums ciemos šovakar ir Valmieras pilsētas pašvaldības domas priekšsēdētājs Jānis Baigs. Labvakar. Labvakar. Talsu novada pašvaldības domas priekšsēdētājs Aivars Lacurs. Sveiki. Labvakar. Salaspils novada domas priekšsēdētājs Raimunds Čudars. Labvakar. Sveiki. Un kultūras ministrs padomnieks Raivis Zeltītis. Sveiki. Labvakar. Tad varbūt sāksim ar to mediju politiku un to mūsu valsts prioritāti mediju telpas stiprināšana. Cik nozīmīga ir šī prioritāte, cik ļoti mēs pie tās strādājam un varbūt kāda līdzekļa tajā tiek ieguldīta? Jā, šis ir ļoti nozīmīgs likumprojekts par šīm mediju politikas pamatnostādēm. Tas ir pirmais šāda veida likumprojekts Latvijā. Latvija ir viena no pēdējām Eiropas valstīm, kur pie tā tiek strādāt. Un tieši saistībā ar šiem te drošības apstākļiem trīs galvenie virzieni ir tātad mediju daudzveidības nodrošināšana, mediju kvalitātes nodrošināšana un trešais ir šī tātad informācijas telpas drošība, kas varbūt ir pats svarīgākais arī. Un tad tā mediju telpas drošība vai valsts tur veic arī kādus ieguldījumus, tas prasa arī budžeta līdzekļus vai tomēr šajā jomā mēs paļaujamies uz kādu? Situācija pati uzlabosies? Galvenais mērķis ir, lai valsts tiešām pie tā strādātu, jo ar sistēmas pašregulāciju acīm redzot nav pietiekama mūsdienu apstākļos, un tas noteikti prasītu arī līdzekļus, jo viens no galvenajiem soļiem ir tātad sabiedrisko mediju iziešana no reklāmas tirgus. Kas prasa 8 miljonus eiro, ja es nemaldos? Kas, jā, saskaņā ar pašu sabiedrisko mediju sniegtojiem aprēķiniem būtu 8 tātad, miljonu eiro. Vai mēs esam gatavi šādus līdzekļus ieguldīt? Es ceru, ka valdība ir gatava, jo lai kā nebūtu ar šīm papildus prasībām budžetā, drošība noteikti ir tas aspekts, kur nav iemesla taupīt. Kāds ir pašvaldību viedoklis, vai kungs, kā jums šķiet, vai tas ir tā joma, kur mums būtu jāiegulda līdzekļi, par to jādomā, vai tomēr jāatstāj nedaudz pašplūsmā, kā ir tā, ir arī labi? Pirmais ir tas, ka, ja mēs skatāmies pirms no pašvaldību viedokļa, tad ar likumu ir noteikts, ka pašvaldībai ir jāinformē iedzīvotāji par to, kas notiek pašvaldībā. Un tas ir galvenais aspekts, kad uzskats ir, ka iedzīvotājiem jābūt informētam. Un daudz vairāk ar iedzīvotājiem ir jākomunicē un jāstāsta par to, ko dara pašvaldība. Šajā gadījumā, protams, valsts politika ir jābūt tādai, ka iedzīvotāji ir visas valsts teritorijā. Un viens ir, tā varētu būt arī pašvaldība palīdzība, kas arī tā tad nodod šīs te ziņas. Tālākais, protams, ir, kā mēs viņu saucam, vai brīvā mediju telpa tā, bet jautājums ir, protams, ir atklāts, cik daudz viņi par ko informē, cik daudz par ko viņi stāsta, jā, un kādā virzienā to visu stāsta. Jā. Un šeit, es domāju, tomēr sava ziņa pilnīgai pašplūsmai nevajadzētu būt. Es varētu kaut kādā minēt patreizajā brīdī vienu konkrētu faktu. Jūlijas sākumā Valmieras pašvaldība organizēja Latvijas olimpiādi, kas ir reizi 4 gados lielākais sporta pasākums Latvijā. Un pats interesantākais tas, kad es pasekoju līdz visiem lielajiem mēdījiem par to, cik tas ir interesanti. Tātad piedalījās 4700 dalībnieki, vislabākie Latvijas sportisti. Un, diemžēl jāsaka to, ka no vienas puses pozitīvi, kad es varu vērtēt, ka Valmiera to izdarīja ļoti labi, jo mēs neiekļuvām pirmās lapusēs. Jo mēs nespējām konkurēt tajā brīdī ar evakuēto Līvu akvaparku vai noveicās kaimiņiem, kuriem zibens iespēra elektrības stabā, ja, un viņi tika pirmajās lapusēs. Ja. Mēs šajā gadījumā netikām. Ja. Tātad jautājums. Bet labi, tas laikam jāstāja mediju profesionāļu ziņā, kā viņi izvēlās tās ziņas, bet par valsts ieguldījumiem šajā jomā. Vai valstī ir jāiegulda sabiedriskajos medijos, vai mums jātērē 8 miljonu iziešanai no reklāmas tirgus, vai mums jādomā par citiem pasākumiem, kā stiprināt mediju telpu? Mediju telpu jāstiprina pirmām kārtām ir tas, lai tie paši mūsu sabiedriskie mediji un valsts sabiedriskie mediji būtu pieejami visiem iedzīvotājiem. Par to ir galvenā runa, ir par to, kad tam ir jābūt pieejamam, sastopamam un lasamam visā Latvijā. Jo patreizajā brīdī vēl aizvien tā situācija nav tāda, un, diemžēl, citu valstu mediji dominē
ar lielāku uzsvaru nu, daudzās pierobežas teritorijās, nevis tieši tas, kad varētu klausīties un skatīties Latvijas mēdīs. Domāju, ka pirmais būtu nostiprināt to, lai šie Latvijas mēdīji būtu pieejami pilnīgi visiem Latvijas iedzīvotājiem. Tad tas ir arī jautājums par apraides paplašināšanu, lai šie televīzijas kanāli arī radio būtu pieejami visiem iedzīvotājiem, tos tarp pierobežā, piemēram. Jā, nu tieši tā ir tā situācija, jo, nu, ja cilvēkam nav pieejama, nu, cilvēks grib kaut ko redzēt, grib uzzināt informāciju, tad tas ir jautājums, kādai informācijas bāzē viņš piekļūst, ja, jo mēs ļoti labi zinām, ka, nu, liela daļa iedzīvotāja presi neabonē, nu, kādai daļai vēl, diemžēl, ir interneta nav, ja, un tad jautājums, ko viņa konkrētā antēna uztver, ja, un tad, ja tas tiek skatīts, kaut kas pavisam cits, nevis tas, kas ir mūsu valsts pārraides, ja, tad, protams, arī nu, jautājums ir gan par lojalitāti, gan arī brīžiem par izpratni pret valsti, ja, kas un kā notiek, kad šī situācija varbūt tiek pasniegta pilnīgi savādāk, nekā viņa ir reāli dzīvē. Kāds ir jūsu viedoklis par to, kam būtu jārīkojas vai tā jābūt vienai no valsts prioritātēm? Es domāju, ka tas nebūs tikai mans viedoklis, ka cilvēki ļoti daudz nesaprot, kāds var būt, ka Latvijas teritorijā nevisur ir redzama Latvijas televīzija, piemēram. Nu, tas ir gar austrumu robežu īpaši. Ja? Nu, manuprāt, sakarīgāk ir tad, ja televīzija redz kaut vai pāri robežai, bet lai nu, Latvijas teritorijā jābūt nodrošinātāji noteikti. Attiecībā par ministrijas un valdības uzstādījumu par mediju telpu, drošību un valsts drošību kā tādu, un arī varbūt mediju stiprināšana ar kādiem papildus finansējumu, nu, tās, protams, ir sarunu tēmas, bet katrā gadījumā mediju telpai jābūt lojālai un atbilstošai pietiekam drošai mūsu valstī, un tā kā tam visam vajadzētu būt nu, sabalansētam un sakārtotam. Es pilnīgi tam piekrītu, ka tā tam ir jābūt. Nu, attiecībā par summām, nu, tur ir, tās ir sarunu tēmas, un jau ir jāpierāda katram arī tomēr tas, cik daudz varētu prasīt un cik daudz kas maksāt. Respektīvi, tēriņiem jābūt arī efektīviem. Kāds ir jūsu viedoklis par šo jomu? Vai tā ir būtiska problēma pašlaik, vai tomēr mēs nevarētu domāt, ka tur ir... Notikumi Ukrainā un Krimā parādīja, ka tā ir ļoti sensitīva un būtiska joma, un šīs investīcijas un mediju politikas izstrāde šobrīd laikam ir vietā un ļoti aktuāla, tikai jāatzīst arī, ka tā ir diezgan nepateicīga lieta, jo no vienas puses ir sabiedriskie mediji, zināms, valsts uzstādījums, likuma uzstādījums, no otras puses ir vārda brīvība, brīvie mediji, un tur noteikti ir kolīzija pie jebkuras diskusijas un šajos apstākļos, bet acīm redzot, ka mēs nevaram pilnībā paļauties uz brīvu presi apstākļos, ka mēs esam gandrīz kara situācijā. Tad jūsuprāt, situācija ir ļoti nopietna, gandrīz vai karš. Tas, ka neapšaubām ir vajadzīga mediji, kas spēj nodrošināt lokāli, ne tikai visas valsts līmenī, tas arī ir neapšaubām, jo, nu, piemēram, puča laikā 1991. Gadā Talsu vien sākotnē televīzija, protams, toreiz apraides laikos frekvencēs un tā tālāk bija pilnīgs haoss, bet šī televīzija studija 2A, viņi nodrošināja mums to, ka mēs tajā laikā redzējām visu, kas notiek Baltijas valstīs, protams, caur CNN un tā tālāk, bet mēs redzējām. Citiem nebija arī tā. Labi, šeit sākās diskusijas nedaudz arī par mediju saturu, bet tomēr tas, ko es gribēju jautāt par apraidi, tos, ko mēs dzirdējām par problēmu, apraides pieejamību pierobežā sabiedriskajiem medijiem, vai to ir plānots risināt, vai kultūras ministrija var to kaut kā ietekmēt un risināt, un kādi soļi varētu tikt spērti? Jā, nu, šeit jau pareizi minēju, ka šī ir ļoti kompleksa problēma vispār arī saistībā ar to, ka kultūras ministrija kā koordinējošā institūcija saskaņo ļoti daudz dažādu pušu viedokļus, sabiedriskais medijas pašvaldības, sabiedrība pati, žurnālisti. Attiecībā uz Latgali jāsaka, ka tas ir infrastruktūras jautājums, tas ir izdevumu jautājums un tas ir tieši saistīts arī ar to, ka sabiedriskajiem medijiem līdz šim ir bijis nepietiekams reizēm šis finansiālais atbalsts, ka, piemēram, apraides torņi ir jāfinansē caur sabiedrisko pasūtījumu, tamlīdzīgi, kas nav pareizi. Plāni ir arī cīnīties pret nelegālu apraidi, kas ir sastopama Latgalē. Pirmo reizi Latgalē
caur šo kultūra kapitāla fondu bija iespēja finansiāli atbalstīt dažādus projektus uz valstiskās apziņas stiprināšanas saistībā ar Latvijas simtgadi, kas pirmo reizi šāds projekts tika īstenots Latgalē. Tā kā šāds solis ir tikt spērts, bet problēma ar Krievijas šo kanālu apraidu bieži vien ir tā, ka viņa oficiāli reģistrēta Eiropas Savienībā, līdz ar to viņa pakļaujas Eiropas Savienības šim juridiskajām prasībām. Mums ir līdzekļi, ko mēs varam tērēt vai ko mēs varam izlietot, lai to apraidi būtu pieejama arī pierobežā? Es ceru, ka būs, bet es nevaru garantēt vienkārši valsts budžeta iespējas šobrīd. Cik tas aptuveni prasītu līdzekļus? Tie ir runa par miljoniem vai tomēr par mazākām summām? Šobrīd nepateikšu konkrēti par šiem tāpraidus turņiem. Bet tā būs viena no prioritātes nākamajām gadām? Jā, nu tā. Ja mēs runājām, arī turpinām runāt par mediju telpu, kāda jūsuprāt ir soļa, kā mēs nemēģinot ierobežot vārdu brīvību visnotaļ un nemēģinot jaukties mediju saturā, bet kāda vēl ir soļa valstiski, ko mēs varam darīt, lai tā mediju telpa būtu droša, kā mēs to sakam? Cīnīties ar to nelegālo apraidi vai kāda vēl varētu būt soļa? Mediju ir ceturtā vara. Un līdztekus pirmajām trim, ja tā var nosaukt varām, viss ir atkarīgs no godaprāta, tāpat kā pirmajās trijās varās, no godaprāta, profesionālisma piedāvājuma un cilvēku vēlmes patērēt šo produktu, ko šī ceturtā vara šie mediji ražo. Man šķiet, ka ir svarīgi, lai šis produkts būtu kvalitatīvs, vispusīgs, profesionāls, godīgs. Un tad jau arī mediju darbs tiks novērtēts un viņi tiks pirkti. Jo šobrīd man ir jādzīst godīgi, varbūt tikai es saredzu krīzi. Cilvēki vairs nevēlas tērēt naudu avīzēm. Un tas saistīts ar cilvēku pirkt spēju vai tomēr ar piedāvājumu? Es domāju, ka nē. Es domāju, ka vietās, kur varbūt vēl no atmodas laikiem ir saglabājies godprātīga avīze vai godprātīgs mēdījs, profesionāls, kurš ir bijis godīgs savā attieksmē pret to, ko viņš dara. Godīgs pret politiķiem, vietā viņus lamājot vai kritizējot, godīgs tad, kad viņi dara labus darbus. Tajā brīdī, ka šis mēdījs ir iegūs vispārējais sabiedriskā autoritāti, tur lietas ir kārtībā. Labi, vai mediju politikas pamatnostādnes varētu, jūsuprāt, risināt problēmas, kuras tika minētas raidījuma sākumā? Es domāju, ka te tomēr vajadzētu izsvērt to jautājumu par to, kāda varētu būt valsts intervences attiecīgos medijos. Jūs uzskatāt, ka valstī vajadzētu iejaukties mediju saturā? Es uzskatu, ka ne saturiskā ziņā, bet finansiālā ziņā, jo tomēr es nepiekrītu kolēģiem tam, ka iedzīvotāji pirktspēja attiecībā uz medijiem ir pietiekami laba. Nu, tomēr izdevumi visu laiku arī medijiem, arī laikrakstiem aug un tā stirāža, ko var pārdot, tās diemžēl viņiem krītās. Un tas viss noved pie tā, ka ir problēmas ar atsevišķu mediju pastāvēšanu. Tomēr, lai arī, protams, tīri, nu, ļoti skaidrs, saprotams, arī komersanti pašu uzstādījums neatzīties līdz pēdējiem par to, ka viņam ir finansiāls problēmas. Tad, es precizējot, jūs domājat, ka valstī jāiegulda līdzekļi arī privātajos medijos vai valstī vajag vairāk vairot sabiedrisko mediju spēku un piedāvājumu? Nu, gan. Labi, kā tas ir, protams, tas ir kā runā viens otram pretīm, bet ir dažādos aspektos, teiksim, šie valsts finansētie raidījumi ar skaidru fiksētu vai nu raidījumu vai arī presē rakstiem, tad ir skaidri, kas atspoguļo valdības vai valsts viedoklu, tiem, protams, tie varētu būt atbilstoši apmaksāti. Vai šādas idejas neveicinās bažas par mediju neatkarību no politiķiem? Jautājums, par ko ir runa. Ja valsts nostāja kaut kādā konkrētā konkrētas problēmas risinājumā vai izstāstīt vai izklāstīt cilvēkiem, iedzīvotājiem par to, kādas būs valsts nākošā politika, un tas nav nekas slikts, un tas pat ir ļoti vajadzīgs, jo cilvēki bieži vien to ļoti vēlās. Viņi noklausījušies ļoti daudz dažādas viedokļus, arī spekulācijas par dažādām problēmām, bet tā skaidrība un tā galvenā
tā jautājuma virzība bieži vien paliek tāpat arī neskaidra. Runājot par šīm gan idejām, gan citiem viedokļiem, vai mediju politikas pamatnostādnes arī paredz vairot mediju neatkarību arī no šādām politiskajām iespējams iecerēm? Un... Runājot varbūt par to pirktspēju, jāsaka, atbalsts sabiedriskajiem mēdījiem vienlaicīgi risina arī sistēmu kopumā, jo reklāmas tirgus sakārtošana nozīmē, ka šiem te reģionālajiem mēdījiem un pāriem mēdījiem pieaug ienākumu no reklāmas, līdz ar to viņi varbūt var piedāvāt labāku saturu vai samazināt cenu, līdz ar to no tā iegūst visi. Un arī, protams, tiešā veidā paša sabiedriskā mēdija neatkarība un kvalitāte pieaug. Līdz ar to bez tiešas iejaukšanās, bet vienkārši sakārtojot sistēmu, tiek nodrošināta labāka mēdija vidi šādā veidā. Tur nav jāstraucās par politiķu ietekmi. Un par politisko ietekmi, es teiktu, mūsu mēdija vidē nevajadzētu satraukties? Es teiktu tā, ka mēdija vidē noteikti vienmēr vajadzētu stāvēt sardzē par mēdija brīvību, un tas ir normāli un pašsaprotami. Varbūt reizēm šī piesardzība bijusi pārmērīga, bet varbūt labāk pārmērīga nekā nekāda, un tas ir normāli demokrātiskā sabiedrībā. Kādas vēl galvenās virzienas pārēdz mediju politikas pamatnostādnes? Tad bija šie trīs virzieni – daudzveidība, kvalitāte un drošība, bet ir arī struktūrālas reformas, un viens no visplašāk apspriestajiem jautājumiem bija tātad pašu sabiedrisko mediju pārvaldības reforma, kur izskanēja arī bažas par varbūt politiķu ietekmi, bet man jāsaka, ka manuprāt, šādā veidā sakārtojot sistēmu tieši šī neredzamā ietekme tiktu novērsta un sistēma būtu līdzsvarotāka un saprotamāka visiem. Nu, paredzēt arī iekļaut arī kristīgo konfesiju pārstāvis mediju uzraugā. Kā jūs varētu pametot šo ieceru? Tas būtu viens no 13 tātad šiem te pārstāvjiem. Kāpēc tas ir nepieciešams? Sabiedriskais mēdījis tātad pārstāv sabiedrības intereses un jāatzīst, ka šī ir viena liela, ļoti liela iedzīvotāja grupa un tātad šo pamatnostaņu veidotājiem šķita svarīgi, ka ir iekļaut šīs lielās iedzīvotāja grupas pārstāvi arī šajā pārvaldībā. Ja mēs runājam par informatīvās telpas stiprināšanu un ieguldījumiem, Latvijas Radio ir studijas Latgalē pašlaik, tagad tika veidotas un atvērtas, tas tika darīts budžeta, man liekas, veidojot budžetu, tika tie līdzekļi ieguldīti. Kādas vēl prioritātes varētu būt attiecībā uz mediju jomu nākamā gada budžetā? Pats svarīgākais ir pieņemt šo likumu kā kompleksu, kā vienotu veselu, un tā ir ministrijas prioritāte. Jo dažādi soļi, dažādi atbalsti atsevišķi, tas jau vienmēr ir bijis, bet mūsu prioritāte tiešām sakārtot sistēmu kā kopumu, un tā būtu šī pārvaldības reforma un iziešana no reklāmas tirgus kā divi noteikti svarīgākie soļi. Jūs kā politiķi būtu gatavi atbalstīt līdzekļu piešķiršanu, lai sabiedriskajā mediji izietu no reklāmas tirgus, Čudara kungs? Absolūti. Absolūti. Es domāju, ka tas ir pareizi, tas ir labi. Un tas pats attiecas arī uz pašvaldībām, protams, jā, reklāma, tā ir iespēja brīvai presei nopelnīt naudu, un to ir jāveicina. Tad ir jāaiziet sabiedriskajiem medijiem? Ir jāaiziet. Vai kungs, kāds ir jūsu viedoklis šajā jautājumā? Jā, tas ir jautājums, protams, jūtīgs, bet te ir galvenais ir tas, ja var sakārtot visu šīs lietas un nianses, ja tad, protams, no tā būtu jāaiziet ārā, jo ja tagad tiek prasīts arī pašvaldībām par to, ka nedrīkst, ja tad, protams, tad arī valstī būtu pašai jārā, tas pirmais piemērs. Bet šeit es gribētu arī vēl, tomēr vēl mazliet parunāt arī par to, ka mums vajag arī vairāk akcentus, ka patreiz šī mediju telpa ievēroja mainās. Ja kādreiz mēs visi lasījām avīzes, tagad ir sociālie tīkli, ir internets, ir tik daudz dažādas iespējas, kā informēt iedzīvotāju, ja, un ir jāiet, es domāju, daudz ātrāk laikam līdz un arī ar šīm te visām lietām, jo tagad, ja kurā mobilā iekārtā mēs varam redzēt pārraides, sekot līdz tiešraidēm visam pārējām, un tas principā varbūt, ka mums brīžiem varbūt vajag pieņemt tādu pavisam kaut kādu demokrātisku vai ļoti modernu lēmumu, ja, un kaut kā šo
tieši apraidi, ja kaut kā savādāk pilnīgi risināt un varbūt pat efektīvāk iegūdot arī šos līdzekļus. Vienkārši par to, ka tas viss tik ātri un moderni attīstās, kad mums pašiem jābūt daudz elastīgākiem un daudz ātrākiem tajā visā jomā. Ja mēs runājam par tām alternatīvajām informēšanas iespējām, ja mums ir tik daudz iespēju, mums ir internets, kā sasniegt tos iedzīvotājus, kāpēc pašvaldībām joprojām ir tā nepieciešamība pēc saviem mēdījiem? Es varu pateikt, mēs katru gadu taisām iedzīvotāju aptauju. Katru gadu beigās par to, un tur ir vienmēr ir ikdienišķais jautājums, kā jūs iegūstat informāciju no pašvaldības. Un ir jāsaprot to, ka jebkurā pašvaldībā tāpat kā valstī dzīvo, ļoti daudz un dažādi iedzīvotāji arī gan pēc vecuma, gan pēc dažādiem citu, kā mēs varam arī viņus šķirot, ja? Un skatāmies, kad vēl aizvien pēdējā tagad pa 2015. Gadu, ja, 65% iedzīvotāju informāciju iegūst no pašvaldības laikraksta, 55% no sociālajiem tīkliem, kas ir pēdējos gados pats augstākais procents, jo sociālie tīkli burtiski pēdējo, 3 gadu laikā praktiski no nulles ir uzkāpuši līdz 55%, ja. Un tālāk tur ir mājaslapa 40%, ja, un tā. Bet tas nozīmē, ka vēl aizvien ir pietiekami liels, šis iedzīvotāju skaits, kas izmanto šo. Tad jūs uzskatāt, ka ir efektīvi ieguldīt līdzakļus pašvaldības avīzēs joprojām? Jā, es vēl aizvien, jo ja 65%, piedodiet, tas ir augsts. Un otrs jautājums, ko mēs uzdevām, patieši par ņemot vairāk, ka patreiz šī mediju politika tiek izstrādāta, uzdevām iedzīvotājiem jautājumu, vai jūs uzskatāt, ka šis laikraksts vēl ir jāizdod pašvaldībai. 73% pateica jā. Jums situācija ir... Mums līdzīga situācija, mums bija 70%, bet ne tik daudz par tiem procentiem ir. Jebkurā gadījumā mass mediju ir ļoti liela pārmaiņa priekšā, un tas, ka viņiem jābūt ļoti fleksibliem un ļoti jāseko jaunākam tehnoloģijam, jaunākiem izaicinājumiem, kas ir, tas arī neapšaubām to pierādījuši pēdējo gadu praksa, un tas, ka dažādi sociālie tīkli ir ieņēmuši ļoti ievērojumu īpatsvaru šajā saziņā un informētībā, tā kā tas viss arī nepieciešams kopā, bet mums jārēķinās ļoti liela daudzuma cilvēku, kas tomēr grib arī šo klasisko veidu, kā saņemt informāciju, un īpaši viņiem šī informācija patīk tad, ja tas materiāls ir jāizmanto ilgāku laiku. Un mēs arī esam ļoti sekojuši tam, un arī dažreiz ir gadījies tā, ka mūsu novada laikraksts, tās novada ziņas kādreiz aizkavējās. Es nevarētu iedomāties, kas tas ir par zvanu gūzmu, ko cilvēki prasa, kas noticis, kāpēc nav un tā tālāk. Ja? Tā kā cilvēki tiešām ļoti arī vēlās šos laikrakstus un vēl tāpēc arī mēs no tā neatsakamies. Un galā, ja tā padomā, viņi nav nemaz tik ļoti dārgi. Ja? Cik jūs tērējat? Mēs pašu laikrakstu izdošanai tērējam 15 tūkstoši gadā, korektoram vēl 1200. Vislielākā daļa ir tieši nogādāšana pie iedzīvotājiem. Uz šiem apmēram 13 tūkstoši pastkastītēm tas kopā ir 28,5 tūkstoši gadā, ko mēs maksājam Latvijas pastam, kas nodrošina mūsu šo pakalpojumu. Tā kā, protams, ka tā ir, bet tā jau nav paša mediju izmaksa, tā ir tā, lai cilvēki saņem šo bezmaksas izdevumu. Jums šķiet tā praksa ir atbalstām, jūs arī savā pašvaldībā rīkojaties līdzīgi, vai jūs domājat par alternatīvām iespējām? Es domāju, ka ir viens pārpratums, kurš šajā diskusijā, kur jau ilgst vairākus mēnešus, ir noticis, un es ceru, ka šī te izstrāde, pamatnostādņa to novērsīs. Pašvaldības, manuprāt, neizdod laikrakstus, avīzes. Tā nav prese tajā izpratnē, par ko mēs runājam. Likuma izpratnē nav, jā. Es pilnīgi piekrītu, ka tam cilvēkam, kas paņem rokā pašvaldības biļetenu, sauksim viņu tā, ir jāsaprot, ka tas ir konkrētās pašvaldības biļetens, nevis prese, kurā viņš atradīs to, ko viņš parasti saprot un ko viņš vēlas atrast avīzē, kurā ir kāda politiskā diskusija vai... Tādēļ, manuprāt, ka šī diskusija ir jau pašā sākumā iegājusi nepareizā gultnē. Es pilnīgi piekrītu, ka var regulēt pašvaldības biļetenu izskatu, definēt līdz pat detaļām, varbūt, ka jāraksta, cik tur ir tirāža bijusi un tādas lietas.
Problēmas, protams, ir ar to, kā definēt pašvaldības izdevumu vai biļetenu saturu. To es nestādos priekšā, bet varbūt man to kultūras ministrijas pārstāvs paskaidros. Bet, manuprāt, pats svarīgākais, lai cilvēkam nerodas pārpratums šajā jomā. Tas ir vitāli svarīgs. Ticiet man, mums ir partnerpilsētas daudzās Eiropas valstīs. Mēs esam turējuši rokā mūsu Eiropas kolēģu biļetenus. Jādzīst godīgi, tie ir pat zināmā mērā vairāk kritizējami nekā pašvaldība izdevumi. Mūsu pašvaldība. Jā. Jūs gribētu kaut ko piebilst par šo jautājumu? Es gribētu piebilst, lieta jau no tā, kā mēs viņu nosaucam. Mēs visi saprotam, ka šie ir informatīvi izdevumi, un viņa nav nekāds mērķis konkurēt ar masu mēdījiem, kā konkrēti laikrakstiem, avīzēm un tā tālāk. Ja? Lieta ir tā, ka daudzos normatīvos aktos, arī līgumos, sadarbības līgumos tiek uzrādīts tas, ka arī nepieciešams pēc tam publikācijas tieši šais laikrakstos. Un tad ir tā situācija, ka lai mēs vispār izpildītu savus saistības, esam spiesti reģistrēt šo mediju atbilstoši noteikumiem, un tad viņš kļūst par laikrakstu. Kad principā nekad tas nav bijis pašvaldības mērķis. Labi, es saprotu, kultūras ministrijas darba grupai ir ieceras, kā vajadzēja uzlabot šo jomu, un ir ieteikumi arī pašvaldībām šajā jomā. Jā, šie ieteikumi ir, kā jau minēja, atšķirībā varbūt kā tā diskusija sākās, tad apmēram, kā Salaspils pārstāvs minēja, tā arī šobrīd kopā ar pašvaldības savienību un Lielo pilsētu asociāciju šī darba grupa ir nonākusi pie secinājumiem. Un, protams, pašvaldību pienākums informēt iedzīvotājus ir ļoti svarīgs, un tas ir pašvaldībām jāiztenot, nav citu variantu, bet tas nav mēdījis. Un ir tiešām jānošķir, kas ir mēdījis un kas ir pašvaldības informatīvais izdevums. Un tad jau no tālāk var diskutēt par vispārējo. Jūs prāt, lasītājs, pie kuri nonāk šis pašvaldības informatīvais izdevums, vienmēr spēj skaidri saprast, ka tas ir pašvaldības informatīvais izdevums, tā nav informācija, kas ir, ko izstrādājis žurnālists, savācot viedokļus no dažādām pusēm, bet tā ir tāda oficiāla nostāja. Nu, vienmēr nevar, tāpēc ir nepieciešams kaut kāds regulējums, jo saņemot laikrakstu, kur rakstīts ir tāda un tāda avīze vai vēstis, un ir tīpaši pirms vēlēšanām, jo tur dominē viena politiskā līnija, tad tas vairs nav saistīts ar pašvaldības pamatu uzdevumu, kas ir nodrošināt pamatu informāciju iedzīvotājiem vai vismaz visu pušu viedokļu līdzvērtīgu. Cik jūsuprāt, bieži tiek pašvaldības nedaudz grēkošo iespēju vilkt kādu konkrētu politisko līniju šādos izdevumos? Man ir grūti teikt, es neesmu izpētījis visu Latviju, lai dotu kaut kādu kopā. Manuprāt, vairumā gadījumu tā nav. Un pamatā tomēr pieturās pie šīs pamatfunkcijas, kas ir iedzīvotāju informēšana, bet pietiek jau ar dažiem negatīviem piemēriem, lai saprastu, ka kaut kas ir jādara. Ideālā variantā, ja pašvaldības pašas regulē šīs lietas, pārņem labās prakses piemērus, un tas arī ir pašvaldības savienības lēmums, ka tas tā būtu jādara. Daudzos pašvaldību nolikumos ir iestrādāti nosacījumi, kā deputāti drīkst publicēt informāciju, cik bieži, lai tur nedominētu tikai vienas partijas viedoklis. Tāpēc ir iespējas pārņemt labo praksi. Visur tas, diemžēl, nenotiek. Vienkārši no tā, kas arī bija ziņās par to, ka kultūras ministrija mediju politikas pamata nostādņu izstrādes gaitā konstatēja, ka Latvijai ir nostiprinājusies prakse valsts un pašvaldību iestādēm nodarboties ar mediju satura finansēšanu un mediju komercdarbību. Vai valsts un pašvaldību iestādēm tas ir jādara? Šobrīd nav nodalīta šī komercdarbība, diemžēl, no pašvaldību pamatfunkciju pildīšanas, un tāpēc arī pašvaldību mediju iziešana no reklāmas komerctirgus ir viens no galvenajiem mūsu ieteikumiem noteikti, kas būtu jāīstenot. Tad jūs sakat, ka pašvaldību izdevumos, šajos informatīvos izdevumos nevarēs būt vairāk reklāmas. Tas ir tas, ko piedāvā kultūras ministrija. Ir daļa reklāmas, kurai tur ir jābūt, piemēram, par Eiropas Savienības projektiem vai sociālo darbu vai lielo talku un tam līdzīgi. Bet mūsu priešlikums ir, ka, lai stiprinātu tieši reģionālos mēdījus, nebūtu tā tieši konkurence.
sanāk reklāmas tirgu ar vienādiem nosacījumiem. Nebūt konkurences reklāmas tirgu ar pārējiem plašsaziņas līdzekļiem. Jo pašvaldība izdevumi tomēr tiek finansēti no nodokļu maksātāju naudas. Tas nav gluži vienlīdzīgi nosacījumi ar reģionālajiem mēdījiem. Kāds ir jūsu viedoklis par šo? Jūs arī atbalstat? Jums ne, nav? Mums reklāma nav jau šķiet 6 gadus. Nu, tā mēs esam atteikušies jau diezgan sen. Un, manuprāt, tas ir pilnīgi skaidrs un pareizi. Tur sākotnē, kad vēl netika izstrādāt šīs pamatnostādnes, bija norādījums, kad mēs nevaram nodarboties ar uzņēmē darbību, proti ņemt maksas sludinājumus. Tas bieži vien ir novedis šobrīd pie tās situācijas, ka mēs nevaram, piemēram, bēru sludinājumus ievietot pa naudu savā informatīvā biletenē, kas kopienai un pašvaldībai, manuprāt, ir ļoti būtiski, jo mēs dzīvojam vienā pagastā un tas ļoti svarīgi. Tur ir zināms regulējums, kur nepieciešami precizējums, bet tas, kas attiec uz komerciālo reklāmu, tas ir acīm redzami, ka mēs nevaram, ņemot vēl vērā, kad finansējums nāk no mūsu kopējā budžeta, ka mēs nevaram būtībā, izmantojot pašvaldības nodokļu maksātāju līdzekļus, būtībā nodarboties ar uzņēmējdarbību. Tas ir absolūti skaidrs. Tomēr Latvijas pašvaldības savienība šos kultūras ministrijas centienus un ieteikumu sākotnēji bija uztvērusi diezgan negatīvi iespareizi. Jebkuras apspriešanas sākumā izskan dažādi priekšlikumi no dažādām pusēm un daži ierosinājumi bija tādi, kas, protams, nepatika pašvaldībām, bet līdz gala variantam tie nenonāca. Un, kāds bija tie priekšlikumi, ko kultūras ministrija sākumā ievēl? Nevaldos, tad sākumā no dažām pusēm izskanēja aicinājums vispār pašvaldību izdevumus tā kā pārtraukt izdot. Tas bija, nu, protams, tas izraisīja pretestību un es pilnīgi saprotu, kāpēc bija iebildumi pret to, bet šobrīd diezgan liela vienprātība par šīm te pamatlietām, ka nošķirt, kas ir mēdijas, kas ir pašvaldības informatīvais izdevums, reklāmas tirgus jautājums un dažādas nianses šīta mēdija saturā struktūrā, lai cilvēki saprastu. Tad pašlaik domstarpību par šo regulējumu nav, jums arī nav iebildumi par to, ko… Darba grupas ziņojums par attiecībā par to, kādiem vajadzētu būt šīm vadlīnijām attiecībā par pašvaldību informatīviem no šiem laikrakstiem, biļeteniem, ir, nu, manuprāt, es tomēr gribētu dažas lietas apstrīdēt. Es tomēr domāju, ka nomainīt nosaukumus, tāpēc, ka kāds nosaukums satur ziņas vai vēsts vai vēl kaut ko, tas nav īsti tas iemesls, kāpēc viņam vispār nomainīt nosaukumu. Skaidrs, ka būtu pareizi, ja tieši ļoti skaidri tiks uzrakstīts, ka tas ir tādas un tādas pašvaldības informatīvais izdevums, kas tur ir reģistrēts vai tamlīdzīgi, ka tas ir bezmaksas un tā tālāk. Mēs to laikrakstu, jā, arī esam definējuši kā informatīvu izdevumu priekš iedzīvotājiem, kas dod tikai informāciju, tur nav iekšā reklāmas, nekad nav bijušas. Mēs arī netaisamies uz šo reklāmas tirgu vispār pretendēt un nav bijis tāda doma. Tāpat tas ir bezmaksas, nogādāts visiem iedzīvotājiem pēc iespējas uz visām paskastītēm. Tātad tas ir tikai tāpēc, lai cilvēks saņemtu konkrēti informāciju par to, kas viņam būs vajadzīgi zināt un pašvaldībā, ko pašvaldība ir darījusi, kāda ir saistošie noteikumi un tā tālāk un tā tālāk. Nu, protams, arī kādu neformālāku informāciju, bet es atvainojos arī ministrija mājaslapās ir tā saucamā viegli lasāmā informācija un tā tālāk. Tā kā, ja pašvaldības tā dara, es domāju, ka tas nav nekas nepareizi un tas ir tikai tāpēc, lai cilvēks pēc iespējas labāk dabūtu zināt to, kas viņam būtu aktuāli dzīvē un kur viņš varētu būt saņemt kādu palīdzību vai arī kādā veidā labāk risināt šos viņam vajadzīgos jautājumus. Nu, vienīgais, ko es uzskatu, ka mūsu mājaslapā nepiekrīt arī tam, ka nedrīkst pilnīgi neviens komerces sludinājums būt, es uzskatu, ka darba meklējumu un darba piedāvājumu pašvaldībai ielikt savā mājaslapā ir svēta lieta, jo tas tomēr nodrošina gan uzņēmējiem zināmu atbalstu, jo viņš var saņemt atbilstošos speciālistus, varbūt, gan arī samazina kaut kādā mērā bezdarbu, jo cilvēks, kas meklē darbu, to mums ir jāpriecājas un viņam jāpalīdz. Nu, tas ir tas, ko vienīgais, ko no komerces tādiem
sludinājumiem es katrā gadījumā nedomāju, ka kādu no komerces izdevumiem mēģinās to apstrīdēt, jo tas tomēr ir sociāli bezatbildīgi. Tad jau uzreiz arī tā konkurence reklāmas tirgu. Kāds bija jūsu viedoklis? Tas cilvēks pēdējos 10 eiro samaksā par darbu sludinājumu. Kaut kā jocīgi. Jā, redzat, nu šeit ir tas, ka te patreizajā brīdī ir tā stīvēšanās starp to, kas ir reklāma, kas nav reklāma. Jā. Un tas, ka nu, Valmieras pašvaldības informatīvas izdevums, mēs nekad neesam likuši tur izpārdošanas un tāda reklāma nekad mūsu laikrastā, nu, laikrastā informatīva izdevumā nekad nav bijusi. Jā. Jautājums ir vienkārši, kad par to, ka arī tajā brīdī, kad tika veidots, arī tas mērķis bija, ka šis laikraks nonāk pie katra iedzīvotāja pašvaldības. Tātad 11,5 tūkstoši paskastītas Valmierā pie katrā paskastītē šis laikraks tiek iemests. Ja? Un šī informācija aiziet pilnīgi pie visiem. Cik viņi izlasa, ja? No, tad mēs zinām, ka 65% viņi obligāti izlasa ja, šo laikrakstu. Tātad mērķis praktiski tiek sasniegts, un mēs gribam, lai visi zinātu. Nu, un ja Valmieras kultūras centrs, kas ir pašvaldības iestāde, organizē bezmaksas koncertu, tad mēs uzskatām, ka pienākums ir arī visiem pilsētniekiem zināt, jo tur ir investēta viņu nodokļu maksātāja nauda, un attiecīgi šī informācija aiziet pie visiem, kad ir iespēja aiziet un noskatīties koncertu. Un tad jautājums, vai tā ir reklāma, vai tā nav. Ja mēs pa naudu ieliksim šo reklāmu vietējā laikrakstā, kas ir privāts, ja, pirmām kārtām mēs vēl līdz šim nezinām, tirāžu, jo tirāžu, kā izrādās, ir slepena informācija visiem mūsu mēdījiem, ja? Tādiem žēl ir. Bet nu, ja aptuveni ir zināms, ka arī tas nu, kopējais skaits, kas tiek izdots un kas tiek nu, tieši arī pilsētas teritorijā, kas tiek izplatīts, ja? Nu, tad tas ir aptuveni 5 reizes mazāk pēc mūsu aplēsēm nekā ir pašvaldības informatīvais laikraksts. Tātad ieliekot pa naudu šo informāciju, viņi nenonāk pie visiem, iedzīvotājiem. Nu, tad ir jautājums, mums ir, kā pašvaldībai ir jāpanāk tas, kad informācija nonāk tomēr pie visiem. Pašvaldību izdevumiem, finansiāliem izdevumiem jābūt efektīgiem. Ja mēs maksājam par to, ka liela daļa cilvēku šo informāciju tomēr nesaņem, tad tas ir neadekvāti. Jūsprāt, šie argumenti tika ņemti vērā šajā diskusijā par mediju nu, politikas pamatnostādnēm un arī atrisināt šie jautājumi? Es ceru, ka tika atrisināta un tur tiešām ir smalks nians starp vienu reklāmu un otru. Piemēram, pašvaldību kapitāla sabiedrība jautājums vai arī tas, vai šī pašvaldības iestāde tiešā domas pakļautībā un kur atšķirās šī informēšana no reklāmas. Es domāju, tādu kultūras pasākumu, ja kultūras iestāde ir tiešā domas institūcija, tad tā ir vairāk iedzīvotāja informēšana, ne komerciāla reklāma, bet tur tiešām ir smalks nianses. Bet kopumā, izstādējot šīs pamatnostādnes, jūs esat mēģinājuši nonākt līdz risinājumam, lai cilvēkam nav pārpratumu, ka viņš saņem, ka tā nav avīze un laikraksts, bet tas tiešām ir pašvaldība informatīvais izdevums. Protams, jā. Tas bija viens no galvenajiem uzdevumiem šim visam. Un neskatoties uz tām iecerēm, kas netika iekļautas gala risinājumā, nu, ja plānotajā gala risinājumā, tas tie pārpratumi tomēr jūsuprāt nenotiks vairs? Ja tas tiks tā pieņemts, tad vismaz pašvaldību izdevumi nevarēs tikt izmantoti dažādu citu mērķu īstenošanai, kas, jāsaka, vairumā pašvaldību tā nav problēma, bet ir tiešām dažas pašvaldības, kur tas rada arī drošības risks. Jūs varat nosaukt tās pašvaldības? Nu, laikam nebūtu pārāk jauki pretiņā. Labi, kāda plānots pieņemt šīs pamatnostādnes? Kāda plānots, kāda ir arī politiķa atsaucība? Tas ir saistībā ar nākamā gada budžetu un jācer, ka tas tiks pieņemts, lai mēs varam sākt šo iziešanu no reklāmas tirgus, cik ātri iespējams. Kā tas notiks, vai tas notiks? Bet pagaidām jācer būtisku iebildumu pret pamatnostādnēm kopumā jūs sakat, ka vēl nav? Tiešā veidā nav. Jāsaka gan, ka ir jūtamas pretestības no dažām ieinteresētajām pusēm, bet jācer, ka tā tikai šķiet un nebūs arī iebildumu no citiem. Vērtējot mediju politikas pamatnostādnes ne tikai varbūt kā tajā kontekstā ar pašvaldību informatīvajiem izdevumiem, bet kopumā kā dokumenti jūsuprāt,
visi līdzsvari, nejaukšanās mediju brīvībā un vārdu brīvībā un viss cits tur ir saglabāts un pietiekami labs plāns ir izstrādāts? Jā, es redzu tikai vienu problēmu. Problēmu attiecībā uz saturu, attiecībā uz pašvaldības informatīviem biļeteniem, jo tā ir diezgan netverama, manuprāt, tēma, ko ļoti grūti ir nodefinēt likuma veidā. Es piekrītu tam, un es personīgi esmu arī, mēs esam gatavi Salaspilī, ja ir nepieciešams nomainīt 20 gadu pastāvošo nosaukumu Salaspils vēstis uz kādu citu, tā kā likums mums to teiks. Es te neredzu problēmas. Mm-hmm. Es tik tiešām vēlos, lai demokrātijas vārdā cilvēki saprastu, kas viņiem ir rokā. Tajā ziņā es pilnīgi piekrītu tam, ka tas tā varētu būt. Jā, parādīsies jautājumi attiecībā uz saturu, kuri būs dažādā veidā interpretējami, tad gan radīsies problēmas. Kā tad radīsies strīdu situācijas ļoti daudz. Jūsuprāt, tajā pašreizējā piedāvājumā vēl nav īsti skaidrības, un tur ir dažādi interpretējumas un traktējumas lietas. Jā, īsi un konkrēti. Bet jūs domājat, ka to varētu labot? Jums vēl ir plānota saruna savstarpēji vēl ar pašvaldībām, vai tomēr pie šī gala rezultāta jūs gribētu pieturēties? Pie šī tā kā gribētu pieturēties, un šis tā kā iet finiša taisnē. Jāsaka, par saturu tur nav tik daudz runa kā par sistēmas sakārtošanu. Attiecībā uz saturu ir runa par to, lai šajos pašvaldību izdevumos paustājas saturs nebūtu pretrunā ar valsts kopējo politiku vai valsts drošības interesēm un nebūtu viena politiskā virziena viedoklis pilnīgi monopolizēts. Bet, protams, vispārējais var būt joprojām saistoši interesants un tas tā nebūs tikai savas informācija šajos pašvaldības izdevumos. Tad runājot par šiem informatīvajiem izdevumiem, jūs uzskatāt, ka tas attaisnojās gan tēriņi, gan varbūt to, ka cilvēks līdz galam nesaprot to atšķirību starp konkrētu laikrakstu, gan starp laikrakstu un informatīvo pašvaldību izdevumu. Tas viss. Nē, viennozīmīgi atmaksās. Mēs patreiz runājam tikai par informatīviem laikrakstiem, bet ja mēs tikpat mierīgi varam parunāt arī par mājaslapām, kas ir jebkurai pašvaldībai. Ja? Un tas ir arī patreizējā brīdī arī mājaslaps ir mediji, ja? Kuri šajā pa visā tirgu arī strādā un darbojas. Ja? Tas, kad avīzi satažu šo informatīvo izdevumu var atšķirt no avīzes, tas ir skaidrs, informatīvas izdevums mums iznāk tikai divreiz mēnesī, tas ir kā lielākai daļai pašvaldība, ja? Un kur ir ļoti koncentrēta informācija par visu, kas un kur un kā. Un brīžiem pat iedzīvotāji prasa, kad mums jābūt ir operatīvākiem, kad tur, piemēram, uzņemšana mūzikas skolā, ja, kad jūs tik vēl iedodat informāciju, mēs tā var sakot pa vēl izlasām viņu, kad prasa pat biežāk, ja, bet nu, mēs tā kā šo biežumu arī nedomājam mainīt. Un tomēr šiem laikrakstiem ir iespēja nu, būt daudz biežāk piedzīvotājiem un iet ar vispārīgiem viedokļiem ar vispārjo, bet arī informatīvā šajā te, arī tiek apkopoti arī iedzīvotāju jautājumi, piemēram, kas ir varbūt, kas ir vairāk kārtīgi atkārtojušies, un arī tādas mēs publicējam arī tieši šī pašvaldības informatīvā laikrakstā, lai tad visi zinātu, ja, kas tieši kad par šo problēmu konkrēti, nu, kā pašvaldības to skatās un kā to visu risinās. Es gribēju iebilst, kad mediji vai prese šos jautājumus, par kuru runā Jānis Baigs, neatrisinās nekad. Šī operatīvā informācija, kura saistīta ar mūzikas skolām, mūsu iestādēm, kultūras namiem, ar to, ko mēs darām ikdienā, tas šķitīs daudziem neinteresanti. Sapratu domu, bet tas, ko mēs sakām, pieskārās. Un tas diez vai būs komerciāli izdevīgi jā. Arī. Tā kā līdz ar to viņi to nepublicēs, bet vēl es gribēju teikt par šīm niansēm. Arī kapitāla sabiedrības, lai arī viņu mērķis formāli un juridiski korekti ir pelnīt, pašvaldībās bieži vien pilda lielā mērā sociālo funkciju, un pašvaldības savienībā arī nav viennozīmīgs viedoklis par to, kas tad ir sociālais uzņēmums. Un tā kā bieži vien mūsu kapitāla sabiedrības, un es nezinu, kā kolēģiem, viņi pašvaldībās ir, bet bieži vien šīm kapitāla sabiedrība viņa finansiālais stāvoklis nav tik labs, un tas, kad, teiksim, tarifs, ko apstiprinājis sabiedrisko pakalpojumu regulātors, tiek publicēts arī informatīvajā biļetenā, tas ir tikai normāli.
Tas, ko es gribēju, par ko es sāku Baikkungs runāt, par pašvaldību arī komunikāciju mājaslapās un komunikāciju, piemēram, sociālajos tīklos, citos elektroniskajos medijos, vai tur arī plānots domāt par to, kāda veida informācija tur tiek ievietota un lai tur arī būtu objektīva informācija, nevis tāda politiski tendēta? Tas līdz šim ir mazāk apskatīts, jo galvenais fokus, kāpēc vispār par pašvaldību izdevumiem tika pievērsta tāda uzmanība, bija tieši reģionālās preses jautājums, lai viņiem uzlabotu šo tirgus situāciju, jo bieži vien tā ir vienīga alternatīva televīzijai, kur dominē varbūt citas valsts kanāli. Līdz ar to šis sociālo tīklu un mājaslapu jautājums nav tādā tiešā veidā iekļauts, bet tas ir netieši saistīts ar mediju pratības jautājumu, kas ir tāda atsevišķa sadaļa šajā mediju plānā, jo mēs nekad nevarēsim izkontrolēt visu informāciju, kas ir un kas ir nepatiesa, bet ir svarīgi, lai cilvēks sāk saprast pats, kas ir un kas nav īsti informācija, kas ir dezinformācija. Un tas ir mediju pratības jautājums. Tieši arī noslēgumā es gribēju parunāt par to mediju pratības jautājumiem. Kādi tur planoti soļi, lai cilvēki saprastu, ko viņš lasa un kā spētu analizēt un visu to informāciju? Šobrīd plānā ir Latvijas universitāte izveidot mediju pratības katedru. Cerams, ka šis projekts izdosies. Ir arī vairāk citi projekti par mediju pratības apmācību gan pašvaldībās, gan pašvaldību, piemēram, jauniešu darbinieku vidē, gan starp jauniešiem. Šīs tiestrādes Rietuma Eiropā ir daudz un dažādas, un tā jau ir ierasta prakse, līdz ar to tur nekas no jauno jāizgudro. Bet tas ir tāds ilgstošs pakāpenisks izglītošanas darbs. Jūsuprāt, tas ir nepieciešams? Jā, es domāju. Es domāju, ka mums ir jāatkārto visiem, ka mēs vēlamies demokrātisku sabiedrību un brīvai presē medijiem ir milzīga loma tajā. Mums visiem tomēr jāsaprot, ka tam ir nozīme, bet ir virkni nianses, ko es teicu, pirmām kārtām ar šī brīža relatīvi nedrošo situāciju mūsu valstī. Mums tā jāņem vērā, visiem jāņem vērā un uz to jārieģē arī attiecībā uz mediju politiku un regulējumu šajā jomā. Nu, un attiecībā uz pašvaldībām, es pirms kādiem pāris mēnešiem biju pirmā diskusija televīzijā, kur šķiet žurnālistu apvienības pārstāvi minēja, kad ir nepieciešams vispār aizliegt pašvaldību izdevumus. Ziniet, es īsti nesaprotu šo, un tā ideja bija tāda, ka pašvaldības varētu pasūtīt savu informāciju nu, šiem te laikrakstiem vai presē, kas ir reģionos un tādā veidā stiprināt demokrātiju un stiprināt preses brīvību reģionos. Bet mums kā praktiskiem cilvēkiem uzreiz ir skaidrs. Tas maksā naudu. Mums ir jāizsludina iepirkums. Mēs uz izsludināt iepirkumu un teikt, mēs vēlētos... Arī pašvaldību izdevums prasa naudu. Jā, bet saprotiet, pie šādas sistēmas nevar nodot informāciju milzīgā, es runāju par lielu apjomu informāciju, par naudas līdzekļiem reģionālai presē bez iepirkuma procedūrām. Labi, ja mēs runājam par mediju pratību, kāds ir jūsu viedoklis šajā jautājumā? Vai mums ir nepieciešams domāt par kaut kādiem strateģiskiem risinājumiem šajā jomā? Es mazliet gribu pieskarties varbūt to, ko mēs šodien vispār nerunājam arī šajā te, kad jautājums ir, ko vispār mēdījis uzskata pa ziņu. Un šeit tas šīs ir jāatstāja mēdīju profesionāļu ziņā. Nē, bet es tomēr gribētu pateikt, ka tā tomēr ir diezgan valstiski svarīga lieta, pa ko es gribu arī pateikt, ja mēs runājam par mēdīju politiku. Ja? Mēs kā valsts vispār nestāstam par to, ko mēs esam sasnieguši un kad arī kaut kas labs notiek. Un tā ir ļoti, ļoti būtiska valsts kļūda. Es vienu piemēru tik pieminēšu, kur man vienas valsts goda konsula, kas pārstāv Latviju, teica, ka jā, pie viņas atnāk cilvēki tajā valstī prasa, nu, pa Latviju kaut ko. Viņi saka, es atveru vienu mājaslapu, otru mājaslapu, saka, nu, labāk nebraucat uz turieni. Kāds veidojās viedoklis par Latviju kā pa valsti, ja? Pēc tā, kas ir, tad jautājums, vai tiešām nevajag arī to, kad noteikti, jo par to, kad pie arī uz pašvaldībām, ja tiklīdz notiek kaut kāda, nezinu, sīka kļūda, pie mums ir visi klāt un filmē, ja? Bet atliek uztaisīt kaut vai atvērt rūpnīcu vai kaut ko tādu, ja, mums par to ir jāmaksā, lai pie mums atbraukt.
Es atrašos jums tomēr nepiekrist, un es gribētu teikt, ka ziņas, kas ir ievērības vērtas arī par pozitīvajiem notikumiem un labajiem notikumiem, gūst ievērību. Bet šī tiņa tā, jo, nu, nav jau gluži tā, ka uz visiem labajiem notikumiem neierodās, bet nu, patiešām kolēģi nu, pat ir beigusies ļoti veiksmīgi un ļoti labi olimpiādu, un tas patiešām var arī sāpēt, ja, jo paši beigās saspērdzis telefons. Bet ziņas par to taču ir bijušas gan par nu, jā, pašu notikumu. Kurā lapas pusē, ja? tas arī tomēr ir. Tā arī ir pratības sastāvdaļa, jā. Cilvēkam saprast, kura ziņa ir svarīga, ja? Un es šaubos, vai tas, ka tagad tiks izveidot katedra vai speciāls kurs, ka tas būs tas, kas atrisinās un kad tas atrisinās, ja jau šie cilvēki tātad ir ilgi un dikti jāmāc. Es domāju, ka tas būtu, tad jau jārunā ar to, ka varbūt labāk ir pārkvalificēt kādus jau no esošiem žurnālistiem vai sabiedrisko attiecību speciālistiem, kas pietiekam daudz zina šajā jomā un var sākt strādāt ātrāk ar sabiedrību, lai tas notiktu ātrāk un sabiedrība vairāk apzinātos un būtu arī informētāk par šīm niansēm. Nu, kas ir komerces pasākums, kas ir informatīvā daļa un kāda ir valdības viedokļa. Nu, tad, kad man vēl bija mati uz galvas, es atceros Amerikas balsī, tika paziņots latviešu valodā, nu, protams, slēpētajos raidījumos. Šis ir Amerikas Savienoto Valstu oficiālais viedoklis. Kad es Latvijas televīzijā, kur esmu dzirdējis paziņojumu, Latvijas valsts oficiālais viedoklis? Es gribētu teikt, ka atspoguļojot koalīcijas, valdības, citās nostājas, tā ir arī valsts oficiāla pozīcija bieži vien, un tā, tiek atspoguļota. Jā, un es domāju, ka mediju tiešām satura jautājums jāatstāj. Tas būtu ļoti svarīgi tiem cilvēkiem, kas ir vēl vecāki par mani. Lai viņi saprast, ka tas ir valsts viedoklis un nevis, ka tas ir koalīcijas... Nu, valdības viedoklis, valdības veido koalīcijas partijas. Un līdz ar to tas, ar ko es gribētu pateikt, jā, saturu mēs atstāsim profesionāļu ziņā, politiķus ar kultūras ministrijas arī izstrādātajām mediju politikas pamatnostādnēm politiķi nevarēs iejaukties saturā, saturs būs neatkarīgs, brīvs. Kā līdz šim. Un tad sekosim līdzi, kā attīstīsies situācija ar pašvaldību medijiem un kādas tur būs izmaiņas. Paldies, ka skatījāties uz tikšanos nākamnedēļ.